kāpa ārā. Tas nav kur likties. Kas tikko mums notika? Es tikko zinu, ko sapratu, ka mums visdrīzāk būs augšā vēl jābrauc. Izstāst tā kā es vēmšu. Bet taču izstāst tā kā avatārā. Tik reiz, kad tas notika vienkārši gulēni, tad atnāk aizkariņā tās vaļā un pasaka. Ķipa kāpa ārā un vienkārši ātri. Godīgi es pateikšu, šitas bija viena no laipnākajām reizēm. Ok. Jā, citreiz ir tā, ka apstājās un tad viņš tur davai. Un tad ir tāds tu celies un... Tā kā, jā, vispār. Šīdā tukšumā, ko esam. Nu, cik un tukšums paukšņi te noteikās. What are the prices? Dēļ pirkso. Mūsu plāns pavisam vienkāršs. Vietnams ziemeļos, mēs braucam Hažānas lūpu, braucu es viņu jau kādu reizi 3. Māris, protams, 1. Tātad mums ir dotas 3 dienas, varbūt 4 dienas, skatīsimies pēc apstākļiem, lai pieveiktu šo lūpu. Šobrīd mēs izbraucām no pašas Hažānas ārā, nonācām, manuprāt, pie tilta, par kuru mums vajadzēja braukt pāri. What? Tur ciet viss? Iedomājieties, šitin bija tilts. Ečuk, nāču pastāv. Šitin bija tilts, kur gāja pāri. Trošu tilts, večuk bija. Trošu tilts, pastiedies, kas ir noticis. Kā ir iznīcināti. Tas bija ceļš, mums jābrauc apakaļ, mums vajag kaut kas turēt. Beigās, protams, izrādījās, ka tas nav tas tilts, tas ir kaut kāds vecs tilts, bet jebkurā gadījumā viņš bija iznīcināts. Visdrīzāk plūdu dēļ. Sinčau! Vietnamā mēs esam ieradušies, kā mums likās, uz lietus sezonas beigām, bet šogad lietus sezona ir aizkavējusies par kādu mēnesi. Hažānā kādu nedēļu atpakaļ ir bijuši plūdi, un pilsēta godīgi tieši izskatījās kā pēc kara. Protams, vietējie ielas bija sakopuši, vēl šur tur bija čupas ar zariem un kaudzītais savākti dubļi. Bet kopsumā es teikšu ļoti ātri un operatīvi viss tika sakārtots. Tas es. Pirmais mazais ciemats. Apstājāmies bišķi sasildīties, jo diezgan augsts ir braukt. Un mums, vismaz šitas man ir garākais, kas man šobrīd bija. Pārējais visi šeit iekšā un baigi nav loma. To visu tagad cilāt. Ņemt nost un... Jā, mums kraču paveicās, mēs atbraucām tajā vietā, kur mēs gaidījām, iznāca ārā no blakus ēkas saimnieki un piedāvāja izīrēt močus, pa brīvu arī naktsmītni, bet mēs teicām, nē, davai, mēs gribam lekt uz močiem un braukt, jā, 5 kaut kādos un neko, un mēs jau esam ārā kaut kādas 10, 15, 20 minūtes no pilsētas Hažānas. Nākamais mazais ciematiņš. Un te jau mēs tūlīt brauksim. Kur uz skolu brauc. Citus. Sinčau! Kādā mākonī mēs braucam? Vispār neko redzēt.
redzēt nevar? Var redzēt, var. Dzīles debesis ir augšā, mēs tūlīt būsim pie smākoņi. Ej tu! Labrīt, nē? Labu rītu, saka saule. Visi mākonīši tur lejā. Mēs esam virs. Insane! Man viss sejas slapja. Nu, pie šāda skata, Māri, kas tikko mums notika? Apturēja policiju? Jā. Samaksājām 3 miljonus sods čalim. Un viņiem pat bija nav, ka es esmu students un tāpatās pa filmu programmu paņēma. Bet nē, viņš noklauzoja man kā no tiem 3 miljoniem. Viņš saka, ja tas sods ir no 3 līdz 5 miljoniem, mēs tev iedosim minimālo, bet, zin, sākumā vēl iekļaut to, ka tu esi pārkāps noteikums, tā kā normāli vispār cilvēki tad konfiscētu tagad to rolleru un iedot to sodu un tā tālāk, bet priekš tevis iedosim minimālo un šitas un tas. Kas ir jaunums, kas nebija tā, kad es biju brauc. Viņam ir tagad iespēja 7 dienas braukt. Parasti bija 3 dienu laikā. Ja tev atkal noķer, tad tev viss ir kirdīgs, bet nu jā. Kaut kādā miglā. Shit! Vispār neko redzēt nevar. Pasties uz to kalnu. Wow. Neaprakstā. Tā ir Daugava. Tā ir Daugava. Daugavs. Brūnais Daugavs. Tie ir atvari Bio Rio. Avatāri. Dievs, es tur tā noslīd. Pasties, kas tur mutuļo. Tas tā avatāri filmā. Filmē ar telefonu nevar neko vispār nebūt gatavu.
Bet te šis izsās tā kā Avatārā. Man liekas, Avatāra te pat paļbums kaut kāds filmē. Ready, Eddie? Eddie, ready? Time. Apstājas. Wow. Tātad salādēsim iekšā bildītis no drona. Protams, Mārim atkal jāizrādās ir. Tātad nu ko, esam ievākušies mājās, tagad atbraucām paēst. Meņu cenas gan, protams, astronomisks. Bet, ja visu dienu nav ēsts, pēdējo reizi ēdām vakar 5, 6, 3, 4. 5 vakar ēdām un tagad jau ir pulkstens 11. Gulēts maz un ēsts maz un dzerts maz un jā. Izskatās rītīgi. Atnes. Slikti. Izskatās tā, kā es vēmšu vienkārši, kad šito pagaršošu. Un viņu... Zinu, ko viņam Freud nozīmē. Varbūt, jā. Tas nav Freud, tas ir, bļaļ, ūdenī. Reāli. Šito atnes viņu. Tas ir tā kā... Te ir mati kaut kāda, vai zāle, vai siena, es nezinu. Tas liekas tā kā... Es nezinu. Tu pautas noskuva. Kaut kāds... Karoči mētiens, šis viss bija mētiens, un mums vajadzēja atnest 2 vienādus ēdienus, man atnes vārītu, vienkārši Karoči tā ir gan jau dzīvnieku saskaldītu, bļaļ. Tas gan jau ir viena vista. Vienkārši ēdienu viena puse saskaldīta, man ir otra puse saskaldīta, man iemet fritērijā un viņi iemet pārošā ūdenī, bišķi pavārīt. It is what it is. 500, vai gribat cenas? 500 štukas, 500 000 samak. Sēžam visi korķī. Māri, komentāri? Besi. Pat uz lūpu mēdz būt korķi. Bio Rio. Not cool, mums jāpaspēj uz mājām ir uz vakariņām. Tātad, mēs esam atbraukuši uz ūdenskritumu, kurš izskatās, ka ir tur lejā kaut kur. Es nezinu, vai mēs redzam, vai jūs redzat, bet mēs ejam tur. 300 metri. Es
ceru, ka ne 29 minūtes. Es vēl kā reiz uzzūku savus labākās haika botas. Jā, pastieties uz viņu. Haika. Papa vien. Jordan. Šāds nereālākais, vienkārši augstākais ūdenskritums, ko es esmu redzējis. Unreal vienkārši, unreal. Es ļoti ceru, kad izdosies to visu piezūmot un parādīt. Man! No tejies tik labs, kāds ir. Guys. Atkal sēžam sastrēgumā. Jā. Rīgā, brīvības ielas. Rīga brīvības iela. Vienalga tev ir, jā? Nu, ok, mēs braucam projām. Pulkstenis tagad ir 9:16. Un brauksim uz Ķīnas robežas pusi. Ja, Māris izdomāja nodzīt pie friziera aiziet. Tur jau rindā jāgaida būs. Nē, viņam paņems varbūt atpakaļ. Ko viņš grib? Viņš grib šito, jā. Vai arī tādas? Nē, tas nepēstāvēs tavām acīm. Tas vienkārši sajūt, ka te varētu būt, jo viņš... Šitādi varbūt Jo viņš labāk. taisa tehnisku... Un tev tie zigzag patīk? Nē.
Māris dodās sidequestā. Viņš grib palīdzēt šiem. Man viņš izcīdzēja šautiem, viņiem tuvotos. Māris pasūtīja sev, bet ēd arī es. Sniedz lūdzu savu interviju. Aizgāju pie vietējiem. Nu, labi. Es iekāpļāju viņām. Protams, negribēju viņas sabiedēt, pat cik es biju viņu teritorijā. Līdz ar to bija jābūt laipnam. Un es nesāku runāt ar meiteni vai sievieti, bet mēģināju uzrunāt vīrieti, kas tur bija. Kas visticamāk bija, nezinu, tēvs vai varbūt ģimenes vadītājs vai kaut kas tam līdzīgs. Un es piegāju un parādīju caur tulkotāju to, ka es mācos par vietnamiešu kultūru. Viņi grib saprast, ar ko viņi nodarbojās un vai es varu viņiem kaut kā palīdzēt, piedalīties visā tajā procesā. Un tad, protams, viņi sāk māt ar roku, ka jā, nāc šurpām, aizgāju, iedod man vienkārši to kaplīti. Un jā, tas tāpatās vēl nesaprotu, kas man precīzi jādara. Es neiepazinos ar to visu ģimeni, kas tur darbojās, bet paprasīts ar tulkotāju tāpatās, kā man pareizi to darīt, man parādīja, līdz kuram augstumam vajag cirpt nost to graudu. Un tā tas viss kaut kā aizgāja uz priekšu. Man nepielaid pie tās mašīnas, tur tos graudus atsijā no lapām, bet tāpatās bija interesanti. Protams, ar tulkotāju pateicu viņam, ka viņi ir ļoti smagi strādājoši tautu, un es to ļoti novērtēju, tad par to viņiem visiem bija prieks. Jā, tādējādi iznāca izpildīt šo te misiju. Tas bija diezgan interesanti. Tas var kā ģēga, es laiku visu filmē, kamerā tāpēc es vispār neizskatās tā, kā vajag izskatīties. Bijām tur augšā kaut kur. Es tikko zinu, ko sapratu. Es tikko sapratu to, ka mums visdrīzāk būs augšā vēl jābrauc.
Labs, bļā, un šitas bija trīpiņš. Un šitas bija trīpiņš.